AKB būve nodarbojas ar iekšduru un ārduru tirdzniecību Latvijā. Esam jau Latvijā 12 gadus. Dzīvokļa ārduris ar nosaukumu B30. Viņām ir svarīga lieta tas, ka viņas ir ugunsdrošas duras 30 minūtes, viņas ir ar pretuzlaušanas sistēmu. Ļoti ērta lieta tas, ka no iekšpuses cilvēks atnākot mājās, var vienkārši aizgriezt viņas ciet un nevajag turēt atsevišķi, teiksim, atslēgt ļoti ērta lieta. Arī mūsu jaunās durvis nosaukuma Sonāta, ko mēs taisam bez pārfaldes durvis. Viņām ir jaunā mūsdienīgā magnētiskā atslēga, nav vairs mēlītes un neķerās tev drēbes un tam līdzīgas lietas. Vēl viņām ir neredzamās eņģes. Vēl interesanta lieta, ko jau mēs prezentējam otro gadu Latvijā, tas ir durvis, kurā iebūvēts ir spoguls. Ļoti ērti klientiem nevajag izmantot atsevišķu vietu vai telpu, piemērot spoguli. Mūsu kompānijas lepnums, ko mēs esam iekarojuši diezgan lielu tirgu Latvijā, izgatavotas viņas ir no tīras priedes iekšā, līmēta priede, tātad izgriezti ārā visi zari ir, tā kā perfekti salīmētas. Visām mehāniskām lietām durvīm mēs dodam, kā jau ir, 2 gadu garantiju. Mums ir savs veikals, Pils ielā 6, laipni lūgti, vairāk kā 150 durvis salonā var aplūkot, atverti, pastīties visas krāsu paraugus. Mums ir laminētas, krāsotas, finierētas, viss pēc cilvēku vajadzībām. Varam nokrāsot jebkurā ralu krāsā, tā kā milzīgi plašs spektrs. Neierobežotā daudzumā varam izgatavot pēc jebkura cilvēku pasūtījuma, pēc viņa izmēriem. Izgatavojam durvis arī, kas apņem visu aili. Aili varam apņemt sākot no 75 līdz pat 460 mm. Tas ir ļoti ērti klientam, jo durvis var uzstādīt tad, kad jau remonts ir pabeigts.